No Latvijas šobrīd ir izceļojuši aptuveni 375 tūkstoši cilvēku. 70% no tiem dzīvo Eiropā. Taču tikai 6% bērni, tas ir ap 2000, apmeklē Latviešu nedēļas nogales skolas, kas Eiropā ir pavisam 75. Turklāt skolas solos ļoti trūkst jauniešu. Tāda ir Eiropas Latviešu apvienības izglītības referenta Māra Pūļa statistikas dati. Par visu šo sprieda, analizēja un nākotni plānoja diasporas skolotāji seminārā, kas māja nogalē notika Dienvidvācijā, Freiburgā, Latviešu centrā Bērzainē. Un te arī radās iespēja azartiski mācīties arī pieaugušajiem. Sāksim ar to, ka šī ir kokla. Tie koklas veidi ir, to sauc par Latgales koklēm. Jā, un šitā ir Kurzemes kokla. Tātad raksturīgi bija tas, ka Kurzemē spēlēja šādu veidu koklus un Latgalē spēlēja šādu veidu koklus ar spārnu. Un apakšējās divas stīgas ir tā kā dziedātāja stīgas, ir burdoni. Viņas tā kā basi nāk visiem akordiem līdzi. Ja no jums ir deviņas stīgas, tad beidzas tās stīgas ar si. Cik liela loma latviskajā audzināšanā ir latviešu skolām diasporā? Es domāju, ka ļoti liela, tāpēc, ka latviešu diasporas skolas piedāvā latvisko vidi. Un nekur citur, nu, ārzemēs nevar dabūt to latvisko vidi. Nu, ir, protams, arī, teiksim, īstenībā jebkura, ne tikai latviešu skola, bet jebkura, teiksim, aktivitāte latviešu ir nozīmīga, tāpēc, ka tā piedāvā latvisko vidi. Latvija ir svarīga, ka diasporā ir ganda. Latviešu skolas, gan arī citi kultūras centri, kas uztur latvietību un nodrošina bērniem iespēju apgūt latviešu valodu, pilnveidot latviešu valodu un uzturēties latviešu vidē, tātad lietot latviešu valodu, kas ikdienā iespējams viņiem nemaz nav tik ierasti. Nav latviskums jāsaglabā tikai tādēļ, lai cerībā atgriezties Latvijā, jo tā būs katrā pašā vai viņa ģimenes izvēle, kurā brīdī tas varētu notikt vai tikai kā atsevišķi vasaras braucieni, viesošanās pie vecvecākiem vai varbūt vēlāk studiju gados jaunieši varētu atgriezties savā vecāku dzimtenē. Svarīgi ir tas, ka tiek uzturēta saite ar Latviju, ka tiek uzturēta latviešu valoda un ka Latvijas iedzīvotāji ārpus Latvijas ir latviešu valodas vēstnieki. Arī tas ir ļoti būtiski. Ģirts un Velga Zēgneri gandrīz visu mūžu dzīvojuši Vācijā un nu pensijas gados atgriezušies savā tēvzemē Latvijā. Klausoties viņu labo latviešu valodu, grūti iedomāties, ka viņi visu mūžu nav dzīvojuši Latvijā un nav beiguši kādu Latvijas vidusskolu. Kāda ir bijusi viņu latviskā izglītība Vācijā? Kas jādara vecākiem ārpus Latvijas, lai viņu bērni runātu labā latviešu valodā? Es esmu dzimis 1950. Gadā Vācijā, tūlīt pēc kara, slavenajā Eslingenā pie Stuttgartas. Bet vienu gadu vecumā es jau nonācu citā pilsētā, Kaiserslautenā, kur bija dzīvoja apmēram 400-500 latviešu. Un tur, protams, bija visādi pasākumi, bija teātri, tautsdejas bija. Un arī iesakņojās, jauna skoliņa arī tad veidojās, un tur būtībā es sāku savu latvisko karjeru izglītību. Bet vienreiz gadā mums bija lielais notikums bija, un tas jau kā otrā pakāpe, ka bija bērna nometne Dienvidvācijā. Es piedzīmu Augustorfā 1952. Gadā un nometnē. Un pirmos 9 gadus es būtībā pavadīju nometnē. Mēs dzīvojām vispirms Augustorfā un tad Minsterē. Pirmā izglītība, saprotams, ir ģimenē pie vecākiem. Bet nometnē mēs bijām daudz latviešu uz vietas un Augustorfā, piemēram, vēl pastāvēja bērnu dārs, kur pēc tautībām bija sadalīts, un mums bija latviešu bērndārs, ko vadīja man māte, un kur es arī savus pirmos 2-3 gadus arī biju. Ļoti daudzas latviešu tautas dziesmas var izspēlēt uz 3 akordiem. Īkšķītis draudzējās ar rādītāju pirkstu, un tagad tā skaisti. Welcome! No apakšas uz augšu, re! Un jums ir pirmais akords jau. Šobrīd ir pieejams tā saucamais diasporas tiešais finansējums, kam šajā gadā tika palielināts dubultā finansējuma iespējas, un šobrīd ir izsludināts konkurss.
uz atbalstu diasporas skolām un pasākumiem diasporā. Finansējums ir 120 tūkstoši eiro šajā gadā. Mēs šobrīd strādājam pie diasporas likuma, kurā būtu iestrādāts arī šī te finansējuma iespēja stabila. Un arī es domāju, ka ministrija līmenī ir šī sapratne, ka šim finansējumam ir jābūt stabilam un ir jābūt atsevišķam finansējumam, kas būtu nepieciešams noteiktām prioritātēm, kas no gada gadā varētu mainīties. Kā tu vērtēji, kāda šobrīd ir diasporas un Latvijas valsts sadarbība? Strādājot latviešu skolu labā. Nu, es domāju, ka tagad viņš ir baigi daudz uzlabojies. Agrākos laikos mēs tikai varējām ar Latviešu valodas aģentūru sadarboties, jo viņi tiešām gribēja palīdzēt mūsu skoliem diasporā. Un tad lēnam no politiskās puses arī nāca tā atzinība. Un es domāju, ka divi gadi atpakaļ, kad ministrs prezidents pats izteicās, ka tā svarīgākā lieta, kas vien ir tagad, tu zini, diasporai, ir jāveic latviešu izglītību, lai saturētu latviešu valodu un saiknes ar Latviju. Tad viss tas tā, ka sāk uzlaboties. Tagad mēs jau sākam meklēt, zini, latviešu valodas programmu, sadarbojamies ar VISKU, sadarbojamies ar izglītības ministriju, ļoti bieži mēs satiekamies, sākam runāt par citām jautājumiem, tā kā nometnēm un tā, un ļoti atbalsta mūsu finansiāli. Šogad budžets ir baigus gais uz augšu. Vienīgā problēma ir, kad tomēr vēl nav nekas apsolīts un nav garantēts uz nākotni, kas ir ļoti svarīgi, lai mēs varam kaut ko plānot uz priekšu. Finansējums būtu stabils. Jā, jo citādi neviens nevar plānot, teiksim, ja pat firmas, ja tu nezini, tu zini savu budžetu, teiksim, 3 gadu budžetu, 5 gadu budžetu, kā var plānot kaut ko, un to mēs patreiz nezinām. Diasporas skoliņā finansējums tiek piešķirts pēc noteiktiem kritērijiem. Skoliņai jāstrādā vismaz vienu gadu, skoliņai ir jābūt vismaz pedagogam ar pedagoģisko izglītību. Skoliņas, kuras pirmo gadu uzsāk savu darbību, var pieteikties uz Ārlietu ministrijas atbalstu finansējumu konkursu kārtībā caur šiem pasākumiem, kuras iesniedz projekts vēstniecībās. Tas nav tikai šis tiešais diasporas skoliņa atbalsts, kur skoliņas piesakās uz materiāliem, uz tehnisko aprīkojumu, uz īres maksas nosekšanu, ja, kas parasti tomēr vislielāko summu sastāv īres maksa. Šajā diasporas atbalstā ietilpst arī mācību materiāla izstrāde, atbalsts trijām vasaras vidusskolām, divām Amerikā un vienai Austrālijā, un šobrīd arī izvērtējam iespēju izveidot vienu vasaras skolu vai vienu skolu Eiropā šajā gadā. Tagad mums ir iespēja iemācīties nākošu akordu, ko sauc par solo akordu. Re, kur šitie divi pirkstiņi, ceturtais un trešais. Pamēģinām tikai divus pirkstus pārcelt uz kokles garāko malu, uz leju tā kā. Visi pirksti paliek vietā, izņemot šitos te divus. Pamēģinām pārlikt. Uzliekam divreiz do, do. Un uzliekam sol, sol, sol. Un atpakaļ do, do, sol, sol. Šajā brīdī mēs skatāmies uz to arī, lai mēs varētu skolotājiem nodrošināt satura vadlīnijas latviskajai izglītībai. Tā būtu geogrāfija, tā būtu vēsture, latviešu valodas apguve tā pa līmeņiem, kur strādā šobrīd Latviešu valodas aģentūra. Ja tās lietas, kas arī jānodrošina diasporas skolām. Un tas arī būtu jāuzskata par atbalstu diasporas skolām, ko sniedz Latvijas valsts. Finansējums ir viens punkts, es domāju, arī tā griba. Jo ja cilvēki diasporai nejūtas, ka viņi pieder Latvijai, tad viņiem arī nav nekā, teiksim, iemesls, kāpēc viņi gribēs, lai savu bērnu turpina ar latviešu valodu un izglītoties, teiksim, par Latviju. Es domāju, tā otra lieta, zin, ko mums ir jāparāda, ka tomēr mēs esam viena tauta, kas ir šeit pasaulē, tas globālais latvietis tiešām ir. Un kad tas var tikai nākt, es domāju, ja valdība pat mūs atbalst ļoti, ne tikai ar vārdiem, bet teiksim arī ar darībām. Un tas nav tikai ar izglītību, tas ir no politiskās puses, tas ir arī no kultūras puses, ka mēs tomēr esam viena tauta, ka mēs varam ņemt dalību jeb dziesmas vākos jebkura. Jebkura, teiksim, aktivitāte latviešu ir nozīmīga, tāpēc, ka tā piedāvā latviešu vidi. Arī koris, arī deju kopas. Arī deju kopas, arī jebkādas sanākšanas, sporta spēles, futbols, hokejs, jebkas, kas, teiksim,
kurā vietā runā latviski, tas dos to impulsu. Tā ir tā svarīgākā lieta. Bērndārzā ejot jau bija pats pa sev saprotams, ka mēs piedalījāmies visādos sarīkojumos, ka korīts uzstājās un bija jādeklamē. Koris un tautas dejas, tas viss arī piedara pie latviskās izglītības. Tā nav tāda mākslinieciskā pašizpausme pat par sevi. Jā. Nu, mēs bērndārzā Augustorfā man māte labprāt dziedāja, tā kā mēs arī daudz dziesmas mācījāmies, tad mums bija Jāņos jāuzstājās 18. novembrī, arī tautsdejas mēs dejojām mazie ķipari. Mēs piedalījāmies visos lielos latviešu sarīkojumos. Das ist fünfte Finger, Wolfgang. Fünfte. Und das ist der erste. Nē, erste. Genau. Jā, jā. Tu nu pat vadīji koklas mācību. Vadīji gan? Arī tā rada latvisko vidi. Jā, tā rada latvisko vidi, bet kas ir ļoti interesanti, ka šajā latviskajā vidē ļoti bieži ienāk tie, kuri paši nav latvieši. Vai tie ir vīri, kas nāk līdzi sievām, vai atkal otrādi sievas, kas nāk līdzi vīriem. Un tas ir tas, kas varbūt motivē, varbūt reizēm vairāk, teiksim, mācīties un būt tajā latviskajā vidē arī tos bērnus, kuri aug tajās ģimenēs. Vai jūs runājat latviski? Mazliet. Es saprotu, ka jūsu kundze ir šeit Bērzānē, lai mācītos latvisko koklas spēli, bet jūs esat vācietis, kāpēc jūs mācāties spēlēt koklu? Wir haben das Instrument zu Hause und ich habe schon immer mal wieder drauf rumgespielt und ich bin absoluter Fan von mittelalterlicher Heavy Metal Musik. Das ist Heavy Metal kombiniert mit klassischen mittelalterlichen Instrumenten. Und ich habe festgestellt, dass die sich auch wunderbar dafür eignet. Vai jums ir svarīgi, ka tā ir arī latviskā mūzika, jūsu sievas mūzika? Ja, also ich bin ja oft auch mit meiner Frau und durch den Freundeskreis zusammen, wo man auch lettische Folklore-Konzerte besuchen und sowas. Und ich merke schon, dass das da schon ein Musikstil ist, ähnlich wie jetzt zum Beispiel irische Volksmusik oder schottische Volksmusik, die mich auch sehr beeinflusst von dem musikalischen Interessen. Cik svarīgi, ka jūsu bērniem ir arī šī latviskā identitāte un piedarības sajūta? Absolut. Das ist ja ein Teil von ihrer Geschichte. Das ist ja die eine Hälfte, jetzt, also meine Hälfte ist quasi deutsche Geschichte, die andere Hälfte ist die lettische Geschichte. Das ist ja ein Teil von ihnen. Das ist jetzt die Herkunft ein Stück weit. Jums ir svarīgi, ka viņi ir arī latvieši. Jā. Jā, klar. Mēs kopā ar folkloras kopas dzērves vadītāju Aigo Žehovsku un Liepu laipas vadītāju no Leipcigas Līgu Hirtu esam iniciējuši tādu pasākumu, ko sauc par Vakara Eiropas koklētājiem. Tā ir tāda apvienība, kurā mēs gribam popularizēt koklas spēli. Mēs meklējam, teiksim, nedzirdētas tautas dziesmas, viņas spēlējam, tādā veidā nesot to koklu spēli un arī latviešu tautas dziesmu tālāk pasaulē. Lūdzu, nešausties sevi, ja jums nesanāk. Tie pirksti reizēm liekas tādi ļoti neklausīgi. Nu, viņi sākumā jums neklausīs, bet jums jāstaraudzējās gan ar pirkstiem, gan ar koklīti. Un tas nenāk pirmās nodarbības laikā, tas nāks mazlietiņu vēlāk. Cece, gaga, cece, gaga, cece, gaga, cece, cece. Kā ar sestdienas skoliņām latviešu valodā? Man tā nebija. Man viņa bija toreiz Kaiserslautenā. Ik pa divām nedēļām mēs sanācām kopā. Mēs bijām kādi 30 latviešu bērni. Daļa arī no jauktām laulībām. Un tamdien mums bija sadalīts kādās trijās grupās. Bija bērni līdz 10 gadu vecumam un tādi, kas bija pāri 10 gadu vecumam. Un trešā grupa bija tie no jauktām laulībām, kuriem tad arī mēģināja vismaz pamatjēdziens latviešu valodā iemācīt. Un tam mēs vairākus gadus šo skolu apmeklējām un tā es tur arī gūstu savus pirmos latviešu draugus, kuri man vēl daļai ir līdz šai dienai. Minsterī dzīvojot, man bija daudz latviešu draugu, man bērnu draugu, ar kuriem mēs satikamies sarīkojumos. Tāpat es jau teicu, tā kā izbeidzās bērndārs, tāpēc tam nekādu tādu
sestdienas skola man nebija, man mājās mācīja vecāki. Vidējais latviešu skolotājs diasporā ir sievietes, gribētu teikt, vidēju vecumu. Viņa noteikti ir pati mamma vienam vai vairākiem bērniem. Jā, vīriešu šajā lauciņā ir maz, varbūt tā kā normālā skolā, kad ir klase, bet šeit ir vecāki, ir vairākas vecuma grupas, un tās grupiņas ir maziņas, un katrai grupiņai būtu vēlams tad skolotāji, un šie skolotāji ir vajadzīgi vairāki. Tā situācija bieži mainās, mēs nezinām, kas mūsu klasē mums pretī sēdēs. Tas nebūs tā, kad mēs atnāksim uz skoliņu, un mums atkal varbūt būs tas pats bērns, bet iespējams, ka šis bērns jau būs atgriezies atpakaļ Latvijā vai pārvācies uz citu pilsētu. Tas nav tā kā klasiskā skolā, kad tu zini, uz kādu nodarbību tu eji, uz ko tev jāgatavojās, bet tev vienmēr būs kāda neparedzēta situācija. Vienu dienu varbūt 30 bērnu, otru tikai divi. Arī tā, jā, un arī dažādi vecu zināšanu līmeņu valodas, un ar to vienkārši ir tad jāmāk apieties. Skoliņi mums notiek katru otro sestdienu no 9:30 līdz 2:00. Šis ir laiks, kad es esmu skoliņā, bet, protams, notiek sagatavošanās process, un es arī, kā šodien, es mācos, lai varētu būt profesionālāka skolotāja bērniem. Skoliņai lielākoties es ziedoju savu enerģiju, laiku, bet tā ir enerģija, bet es ārkārtīgi daudz enerģiju saņemu pretim no bērniem. Jo tas ir milzīgs prieks redzēt bērnus, strādāt ar bērniem, redzēt, kā viņi progresē valodā, kā viņi arvien vairāk un vairāk runā latviski, kā viņi nomaina savu sarunas valodu ar māti, latvieti. Ja viņi pirms tam izmantoja vārdus franciski vai angliski, es redzu pēc laika, ka viņi to pašu dara latviski. Tas ir ārkārtīgi liels gandarījums un prieks. Tas ir viennozīmīgi misijas darbs. To nevar atmaksāt. Es to daru personīgi savu bērnu dēļ. Jā, mūsu latvietības uzturēšanai. Tas nav nosvarams. Cik daudz laika pavadīt, tas tiek domāts un darīts visu dienu, visu nedēļu, sazinoties ar citām skolotājiem, sazinoties ar vecākiem, domājot par to, plānojot. Lielākais gandarījums ir, jā, kad bērni runā latviski, mēs esam maza tauta un latviešu valoda. Mums ir jāskatās, lai viņi neizmirst. Kā to latviešu skolotāju motivēt? Jā, māca ļoti labi, bet par brīvu, bet ieguldi savu laiku, bet ieguldi savu naudu. Atmaksāt mēs neko nevaram. Tā ir tā lielākā problēma. Un varbūt mums ir jāskatās akli uz citu zemes sistēmām. Mēs varam varbūt sākt domāt, ka mēs tomēr atalgojam skolotājus. Jo diploms nepietiek. Tikai dot diplomu, tas nav nekas. Pēc laika arī to izdedz kā cilvēks. Ja teiksim, tagad mēs atalgojam vienu skolotāju vai skolas vadību, tā ir tikai ideja, nekas cits. Ja? Atalgojam vienu cilvēku, tad viņš var gandrīz puslaiku vērtēt tikai priekš skolas, mācības programmu sastādīt, plānot uz nākotni, meklēt tos bērns, sadzīstos bērns un tā tālāk. Es domāju, tad vismaz viņš var izpalīdzēt tiem citiem skolotājiem, kas nāk patreiz pa brīvi. Arī, es domāju, mums ir jāmeklē, teiksim, veids, kā mēs varam atmaksāt ceļu izdevumus, visu materiālu izdevumus. Un varbūt minimāli atmaksā pa to vienu dienu, lai jūtās, zin, ka kaut ko dara. Tas jau nedos viņam tūlīt maizi savā mutē un tā, bet vismaz tas ir, tad mēs ejam uz priekšu. Otra lieta, ja varbūt mēs mainam galīgi, zin, mūsu izglītības sistēmu, kas ir diasporā. Varbūt mēs sākam skatīties arī, kad mēs lietojam vairāk tā kā to nometni ideju. Vai nedēļas nogales nometnes, 3, 4, 5 reizes pa gadu intensīvi kurs, kas notiekās, un tad atalgo tos skolotājus, kas tiešām ņem tos kursus. Tad arī tas nozīmē, ka nav tās slodzes katru nedēļu vai katru otro nedēļu, bet tās slodzes ir, teiksim, 5, 6 vai 7 reizes gadā. Ko tev deva ministrs Latviešu ģimnāzija? Baigi daudz. Es gāju vācu skolā un es jau zināju, kad es pabeigšu vācu reālu skolu, ka es pēc tam gribēšu iet uz ministeri, jo tas man vienmēr bija sapnis. Tad es 69. gadā aizgāju uz ministeri un tur 3 gadus nogāju un man tā bija tā kā paradīze, ka uz vienreiz viss ikdien notiek latviešu valodā, ka ir latviešu draugi no
visas pasaules. Tur bija arī tautsdejas un kors, kur es arī piedalījos. Galvenais ir tā, tie latviešu draugi. Un ka visa ikdiena notiek latviešu valodā. Un kā motivēt vecāks, kur varbūt cīnās, lai vispār nopelnītu kaut kādu jēdzīgu naudu tam bērnam, bet viņam vēl pa skolu kaut kas jāmaksā. Kā motivēt bērns, kurš bieži vien grib līdzināties vietējiem vāciešiem, piemēram? Ja? Tā vecāka motivācija tā ir tā grūtākā lieta arī, jo daudz reizēm, kāpēc vecāki ir izbraukuši no Latvijas, jo viņam vairs nav, teiksim, uzticība tiešām par Latviju. Ja viņi iegūst uzticību atpakaļ, kā mēs runam par to globālo Latviju, tad viņš būs motivēts kā latvietis. Un tad viņš zina, ka uz nākotni, ja grib saturēt saiknes ar Latviju, un tieši, lai tie bērni satura saiknes, tā valoda ir vajadzīga, arī ir jāzina, pa ko Latvija ir, lai tam bērnam ir tā iespēja, ja viņš vēlās vēlāk, vai remigrēt, vai sadarboties ar Latviju. Bērnu motivācija, lai iet uz skolu, nu, tas jau nāk, visvairāk tas jau nāk no ģimenes. Ģimenē jābūt motivētāji. Kas bērnam patīk? Bērnam patīk skaists skolas. Ja viņš redz skaistu skolu, skaistu vietu, viņš turies. Ja viņam draugi vēl iet, tas ir liels plus, tad viņš ies ar saviem draugiem. Es domāju, mēs skatāmies no tādas motivācijas, ne tikai pateikt, ja tu būsi, tev, ja tu esi, grib būt īstais latvietis, tev jāiet uz latviešu skolu. Tas nedarbojas. Es pats negāju uz latviešu skolu, jo man nepatīkās tieši tā lieta. Bet, paldies Dievam, man bija cita motivācija, kas nāca varbūt savu dejas kopām, un tādēļ es tomēr atgūvu man latvietību. Bet jā, ir ļoti svarīgi, ka tas, kā angļi saka, ja tas produkts ir labs, tad cilvēki ņems to produktu. Un patreiz, es domāju, tās skolas, kas mums ir diasporā, tie cilvēki, viņi dod savu sirdi, super, bet tas produkts paši, tās skolas, kā viņi cīnās, tās nav vēl labs, jo mums nav garantējis, ka tās talps ir labs. Varbūt pat tās mācību programmas nav interesantas. Zinu, tur ir visādas lietas, kas motivē. Latviešu skolām diasporā ir nākotne, jo? Jo bērni tomēr jutīsies kā latvieši, un mums ir jādod viņiem tās iespējas, lai viņi ir latvieši un lai viņi var uzturēt saiknes ar savu tēvu zemi. Kauži raud saulīte, abeļu dārza, abeļu dārza. Abelei nokrita zeltā bolīte, zeltā bolīte. Neraudi saulīte, Dievs dar acī, tu Dievs dar acī. Novārā, no zelta, no sudra